Labdien! Šodien raidījumā piedāvājam ielūkoties, kā Rīgas brīvosta uzklausa un vērtē jauno zinātnieku idejas. Kā sadarbībā ar vietējo uzņēmumu Mārupē top jaunas vietas bērndārzā. Un, protams, būs arī interesanti medicīnas biznesa jaunumi no aktuālās izstādes Medbaltika 2012. Šajās dienās noslēdzās Rīgas brīvostas pārvaldes organizētais studentu radošo projektu konkurss Osta pilsētai. Pirmajā kārtā studenti iesniedz rakstudarbus par dažādām ar ostu saistītām tēmām. Finālā komandu sacensība. Klātienē radot un aizstāvot savas idejas. Konkursam pieteicās 44 studenti no dažādām augstskolām. Otrajā kārtā par galveno balvu braucienu uz modernāko Eiropas ostu Francijā cīnījās 5 komandas. Mēs nevaram pārvērtēt ostas nozīmi Rīgas dzīvē un arī visas Latvijas dzīvē, jo osta ir tas, kas rada ļoti daudz darba vietas, osta tas, kas rada šo pievienoto vērtību, un tādēļ osta un pilsēta noteikti nav saraujāma. Par šo idejas banku, jebkurā gadījumā vienmēr var censties uz labāko un kaut ko uzlabot. Un tādēļ radās šī doma par šādas ideju bankas radīšanu, kurā jauni, enerģiski, aktīvi cilvēki varētu izteikt savas domas. Brīžiem tās ir atšķirīgas no tā, ko rutīnā iegrimuši cilvēki mēdz izteikt. Un tādēļ es domāju, ka šīs jauniešu domas un idejas ir ļoti svarīgas. Un es ceru, ka šis pasākums, proti šī ideja banka, būs ilgstošs. Tas nav tikai vienreizējs pasākums. Mēs viņu noteikti gribētu veidot kā ikgadēju pasākumu. Tāpat ir doma, ka rudenī mēs varētu kaut ko līdzīgu uztaisīt arī vecāko klašu skolēniem, proti propagandēt gan ostu šo jauniešu vidū, gan arī, protams, mēģināt iegūt kādas labas idejas ostas attīstībai. Arī šodien mēs redzējām, ka daudzi studenti bija atraktīvi, gudri, ar iniciatīvu bagāti, un pilnīgi iespējams, ka kaut kādā brīdī mēs viņus arī aicināsim, visdrīzāk no sākuma praksē un varbūt pēc tam arī strādāt Rīgas brīvostā. Protams, vispatīkamākais brīdis ir apbalvošana. Latvijas Jūras akadēmijas studenti ierindojās 3. vietā. Referāts, par ko mēs rakstījām, bija tieši tā, kā šī ostu darbība ietekmē reģionu ekonomisko attīstību. Mēs pētījām gan kravu plūsmas, gan arī mūsu kaimiņu valstis, lielākos sadarbības partnerus kā Āzijas valstis tieši. Un veicām secinājumu, ka tiešām šī sadarbība ir ļoti nozīmīga un mums viņa ir jāturpina, jo tiek tendēts, ka nākotnē šis kravu apgrozījums būs tiešām pamatīgi un lielāks, kas arī, protams, šis ienākums brīvostai Latvijai kā tādai un Baltijas jūras reģionam būs liels. Noteikti jāpievērš uzmanība arī šim risinājumu modelim, kas būtu izdevīgs gan valdībai, gan ostai un termināliem. Un arī, kas pārvadā kravu. Tie bija arī noteikti šo speciālisti, kas ir vajadzīgi šajā sfērā, kas, piemēram, ir mūsu programma par ostu un kuģošanas vadību, kura vajadzētu arī vairāk domāt par praksi un tieši par reālo dzīves piemēru. Latvijas universitātes komanda ierindojās 2. vietā. Šis darbs saskana ar manu maģistra darbu, kas ir veltīts infrastruktūras maksas piemērošanas kārtībai. Respektīvi, darbs ir domāts izveidot maksu par dzelzceļa infrastruktūras izmantošanu vairāk elastīgāku un piemērotāku tautsaimniecības vajadzībām. Viņi vienkārši nevar dzīvot viens bez otras, ne osta bez dzelzceļa, ne dzelzceļš bez ostas. Bet varbūt ir kaut kādi aspekti, no kuriem vajadzētu paskatīties un viņus papildus kaut kā ietekmēt, lai būtu vēl labākas panākumus. Jo tiešām ir tā, ka ir sagaidām liela kravu pieaugums, un šī virzienā ir jāstrādā. Respektīvi, gan ir jāparedz investīcijas vajadzīgās vietās, gan ir jāparedz kaut kādus instrumentus, kas veicinātu vienmērīgāku noslodzītāju jaudas izmantošanai. Un šis ir viens no veidiem, maksa ir viens no veidiem. Savukārt 1. vietā ierindojās Latvijas universitātes vides zinātņu studenti. Tēmas izvēle ir saistīta ar to, ka mēs mācāmies vides zinātnes, un vides zinātne ir saudzēt dabu un domāt par biznesu. Un tāpēc mēs gribējām atrast vai mēģināt skatīties uz to zelta vidusceļu, kā mēs varam neapstādināt biznesu, bet maksimāli saudzēt vidi. Tas, ko mēs atklājām, ir tas, ka Rīgas brīvosta dara daudz, mēģina darīt, ir paredzējusi darīt. Vēl visam nav rezultāti, bet viss ir procesā. Tāpēc patiesībā tas ir ļoti, ļoti pozitīvs faktors, kas noteikti atsauksies vēlāk uz Baltijas jūru kopumā un uz ekoreģionu šo visu kopumā. Jo līdz šim Baltijas jūrā
ir pievērsta uzmanība par vidi, bet ne tik liela. Bet šis ir tas gads, šie tuvākie 5 gadi ir tās mirklis, kad notiks milzīgas izmaiņas. Un tas, kad Rīgas brīvos jau domā par to, par ko liek domāt likumi, tas ir ļoti labi. Lai nodrošinātu novadā deklarētos bērnus ar vietām bērnudārzos, Mārupes novada doma pieņēma lēmumu par saliekamas konstrukcijas koka karkas ēku piebūves būvniecību bērnudārza vajadzībām. Šajās dienās Jaunmārupē sākuma skolas piebūvē simboliski iemūrēja pamatakmeni. Mums Mārupē ir ļoti daudz jaunās ģimenes ar maziem bērniņiem. Un šis ir viens no tiem risinājumiem, kā mēs savu gada budžeta ietvaros mēģinam šīs problēmas atrisināt un mūsu jaunās ģimenes atvieglot un nodrošināt ar vietām bērnudārzās bērnus. Pie šīs skolas var piebūvēt klāt 2 grupiņas bērnudārzam, arī pieslēdzot visas komunikācijas. Un viņš arī vēsturisks ir ar to, ka šodien mēs mēģinam pirmo reizi dzīvē realizēt saliekamās koku mājas, kā mēs savā jaunajā attīstības programmā rakstam, tad šis ir novads, kur ir laba starta vieta lidojumam. Gan tiešā, gan pārnestā nozīmē. Tātad tiešā nozīmē mūsu teritorijā lidost Rīga, pārnestā nozīmē tiek gatavota šī vide gan uzņēmējiem, gan jaunajām ģimenēm veiksmīgas dzīves uzsākšanai. Skola pastāv jau 7 gadus. Piepulcināti ir ļoti daudz bērni, gan sākuma skolas, gan pirmsskolas. Un tā kā pašvaldībā mēs priecājamies, kad ir jaunas ģimenes ar maziem bērniem, tad radusies ir nepieciešamība vēl pēc pirmsskolas grupām. Tā kā pašvaldībā atbalsta izglītības sistēmu mūsu novadā, tad tika pieņemts lēmums vēl izveidot 2 grupas 5-6 gadīgiem bērniem. Bērni prasa savu. Viņiem ir pirmsskola, tad viņiem vajag skolu, tad vajag brīvā laika pavadīšanu. Un, diemžēl, vai par prieku man kā izglītības speciālistam, tomēr doma ir visus gadus atradusi, ka prioritāte numur 1 ir bijusi izglītība, un arī šī gada budžets rāda to, ka lielākā nauda tiek atdot izglītībai. Izglītībā mēs apmēram veltam no sava budžeta 46% naudas, un tas ir ļoti liels ieguldījums, ja kopīgais budžets ir nepilni 11 miljoni. Un, ja šīs investīcijas mums ir ar ilgtermiņu, to, ko mēs ieguldam bērnos, apmācībā, to visa Latvija mēs saņemsim pēc daudziem gadiem. Mums ir vajadzīgi izglītoti, labi, kulturāli, nākošie bērni, nākošā paudze. Bija izsludināts konkurss, pieteicās 2 uzņēmēji. Uzņēmējs izrādās, ka viņi ir mārupieši. Ja? Tas mums ir ļoti liels pluss, jo mārupieši noteikti strādās ar ļoti lielu garantiju, jo viņi strādās arī priekš saviem bērniem, priekš savu goda, jo Mārupē nedrīkst celt kaut ko sliktu. Un es domāju, tas arī ir kā iesākums, lai varētu šāda veida mobili bērndārzi būt saliekami, pārvietojami un nevis varbūt atbalstīt uzņēmējus, kas ir ārzemju uzņēmēji ar šiem konteineriem, ja, bet atbalstīt savus uzņēmējus, un šis būs tāds pilotprojekts. Mūsu uzņēmums pamatā nodarbojās ar koka karkas māju ražošanu un būvniecību. Latvijā mēs strādājam jau 7 gadus. Tiesa gan kopš krīzes sākuma pārsvarā strādājam Eiropā. Būvējam Norvēģijā, Francijā, Zviedrijā. Un šobrīd tirgus situācija sāk Latvijā mainīties arvien vairāk būvē, un mums ir prieks, ka Mārupes doma ir uzticējusi mums būvēt šo piebūvi bērnudārzam. Ražošanas ideja nāk no Skandināvijas. Skandināvijā šādas mājas ražo ievērojami vairāk nekā pie mums Latvijā, un lielākā daļa gan privātu māju, gan arī izglītības iestādes, skolas, bērndārzi ir tieši koka karkas tehnoloģijā būvēts. Šis uzņēmums jau uzkrājis lielu pieredzi privātmāju būvniecībā. Par izglītības iestādēm, par bērndārziem runājot, šis ir viens no pirmajiem, manuprāt, projektiem Latvijā. Un es ceru, ka tas arvien vairāk attīstīsies, un mums turpmāk arī būs ko būvēt. Koks pats par sevi ir ekoloģisks materiāls. Tas ir viens. Otrs, šīs mājas noteikti ir ar ļoti lielu siltumu ietilpību. Viņas ekonomē siltumu, un mēs iegūstam uz tā, ka mums samazinās komunālie maksājumi pēc tam. Ja? Un
tas, kas vēl ir svarīgi, viņas ir ļoti ātri būvējamas. Un šis bija viens no noteicējušiem faktoriem arī piedaloties šajā konkursā. Pašvaldības nosacījumos bija salīdzinoši īsti termiņi, kurus mēs šobrīd esam apņēmušies ievērot un uzbūvēt. Paredzēts pabeigt 1. augustā. Ja mēs runājam par ātrumu un to laiku brīdi no idejas līdz brīdim, kamēr var ievākties šajā mājā, tad šī tehnoloģija pieļauj to, ka mēs paralēli darbiem objektā pašu ēku ražojam rūpnīcā un tad piegādājam uz objektu, un līdz ar to paralēli veicot šos darbus, tie realizācijas termiņi ievērojami saīsinās. Vaicājam, vai šādā tehnoloģijā var veidot arī lielākas ēkas? Cik ļauj Latvijas būvnormatīvi šīm koku karkasu mājām, jo tur tomēr ir ierobežojušie augstumi, un tik mēs esam gatavi sadarboties gan ar pašvaldībām, gan ar privātajiem pasūtītājiem, gan ar juridiskajiem pasūtītājiem un piedāvāt šīs koku karkasu mājas. Droši vien liela daļa cilvēku zinās to, kā būvē stāvbūvi koka, ka māja tiek saslieta, tad viņa tiek pakota, un tas notiek stateniskā veidā, un līdz ar to tas materiāls var kaut kā sagulties vai tā. Rūpnieciski ražotas koka karkasu mājas tiek ražotas viņas horizontālā plaknē, sapako viņas, un tad tas katrs panelītis ir gatavs un viņš tiek vests un uzstādīts. Dzīvojamā māja, tas ir atkarīgs no projekta sarežģītības pakāpes, lielā mērā tas ir no jumta. Bet aptuveni tā vidēji, pieņemsim tādu māju kaut kādu 150 kvadrātmetriem, saražot var 2 nedēļas laikā noteikti, un salikt kopā arī kaut kādu nedēļu. Es neskaitīju pamatus, un jumta apdari, bet viņa būs zem jumta, ar logiem un durvīm, bet bez iekšējās apdares. Bērniem, kas šeit mācīsies un augs, gribētu novēlēt pārtikušu un labu nākotni. Savukārt klientiem uzticaties koku karkasu mājām, nākat droši, nākat izrunāties, un mēs jums piedāvāsim visu to labāko, ko šī tipa mājas var dot. Izstādē MedBaltica 2012 šajās dienās var iepazīt veselības aprūpes tendences, Latvijas zinātnieku sasniegumus un, protams, jaunāko medicīnas produkciju. Te vienkopus sanāk veselības nozaru speciālisti, profesionālas biedrības, medicīnas produkcijas ražotāji un tirgotāji no Latvijas un ārvalstīm. Jebkurā biznesā milzīga nozīme ir žilbinošam smaidam, un par tādu sola gādāt mūsu kaimiņi Igauni, tiesa gan ar amerikāņu un Izraēlas tehnoloģijām. Kompānijas nosaukums, kuru mēs prezentējam šajā izstādē, ir Denmarta. Pasaulē tā ir plaši pazīstama ar produktu Lumineers, kas ir ļoti populāra zobu estētikas tehnoloģija visā pasaulē. Jāpiezīmē, ka Tallinā vien jau ir vairāk nekā 10 zobārstniecības kabineti, kuri sākuši saviem pacientiem piedāvāt šo tehnoloģiju. With these veneers, it's possible to change completely the smile. Savā būtībā Lumineers ir ļoti plānas, gluži kā kontaktlēcas plāksnītes, kuras var pilnībā mainīt jūsu smaidu. Zobi kļūst baltāki, tiem pazūd tumšais tonējums, var mainīties krāsa. Very unique sapphire plus light. And this is unique because you can use it as a multi-purpose device. As I mentioned, this is just a light. Šī tehnoloģija ir unikāla ar to, ka izmantot to arī ir iespējams vairākos veidos. Šis produkts ir ļoti perspektīvs, jo, kad zobiem ir uzliktas šīs plāksnes, nebūs nepieciešama nec urpšana, nec labošana, nec ārstēšana, jo plānās, bet ļoti izturīgās plāksnītes pieskaņojas zoba virsmai individuāli un kalpo vairāk nekā 20 gadus. Very thin laminates will be glued onto your own teeth. This kind of laminates can stay in patient's mouth more than 20 years. Mēs esam gan priecīgi, gan arī lepni, ka varam šo lielisko tehnoloģiju, kura cilvēkiem ļauj iegūt īstu Holivudas smaidu un pašpārliecinātību, prezentēt gan Latvijas stomatoloģijas speciālistiem, gan arī pacientiem. Starp igauņu uzņēmumu piedāvātajām tehnoloģijām ir arī speciāls aprīkojums, kas dod iespēju mediķiem veikt ļoti agrīnu mutes dobumu vēža diagnostiku, kas neapšaubām ir ļoti būtiski, lai vārda tiešā nozīmē glābtu cilvēku dzīvības.
Savukārt Cijā Lilli nodrošina gan plašam patēriņam, gan speciāli medicīnas iestādēm paredzētu lateks izstrādājumu, vienreiz lietojamo preču un speciālo tērpu klāstu. Mūsu preču klāstā ietilpst cimdi, un mēs esam viena no vadošā Top Glow ražotāju pārstāvi Latvijā. Šis Top Glow ir ļoti liels ražotājs, jo viņam ir 9 lielas rūpnīcas. Tā preču zīme, ko mēs pārstāvam, ir Great Glow. Mēs esam lielākie cimdu izplatītāji Latvijā. Mēs piedāvājam lateksa, nitrila, vinila cimdus un arī polietilēna un citus cimdus, bez pūdera, ar pūderi, sterilus un nesterilus. Tātad šie ir lateksa melnā krāsā, šie ir lateksa zaļā krāsā, šie ir nitrila zilā krāsā un šie ir nitrila lilā krāsā. Tāpat arī atradīsiet citos toņos baltus, dzeltenus, rozā un caurspīdīgus cimdus. Mūsu piedāvājuma klāstā ir arī preces tādas kā marle, vate, citi pārsienamie materiāli, tāpat arī īpaši uzsvēršas preces stomatoloģijai. Saskaņojamas dažādās krāsās, kas ir ļoti patīkami. Tāpat arī mēs piedāvājam prezervatīvus, gan ultrasonogrāfiskos, gan vīriešu prezervatīvus. Mēs piedāvājam preces kosmetoloģijas kabinetiem, skaistumkopšanas saloniem, tetovēšanas saloniem. Un tāpat arī stomatologiem un ārstniecības iestādēm. Mēs piedāvājam medicīnas apģērbu, jūs varēsiet apģērbties no galvas līdz kājām. Tātad piedāvājam dažādu veidu cepurus dažādās krāsās, dažādus halātus, priekšautus, uzročus, bahilas un maskas. Mūsu šīs dienas vispatīkamākais jaunums ir interneta veikals www.lilli.lv, kas ir šodien nācis klajā pilnīgi jaunās krāsās un jaunā izskatā. Tāpēc laipni aicinām visiem mūsu klientiem un arī topošajiem klientiem to aplūkot un apskatīt. Atradīsiet ļoti labas precītes, tāpat arī redzēsiet uzreiz visas preces, kas ir noliktavā par ļoti labām cenām. Tāpat vienmēr jums būs atsaucīgs mūsu klientu servis. Tāpat arī slimnīcām un citiem uzņēmumiem, kas vēlas nopirkt vairumā, tas ir ļoti lielos iepakojumos, mēs piedāvājam vēl īpašākas atlaides. Tā kā droši skatieties arī jaunajā internetu veikalā, kur būs sadaļa izdevīgi pirkumi. Baltijas Taizemes medicīnas rehabilitācijas centrs ir pirmais un vienīgais Baltijā, kas piedāvā īstu certificētu Taizemes masāžu. Mēs esam pirmie un līdz šim mēs vienīgi, kas strādā oficiāli un ar profesionālu Taizemes masāžistiem, kas brauc no Taizemes. Īstenojot apmeklētāju vēlmes, salons ir atvērts arī brīvdienās no 10:00 līdz 9:00.